kā komandas dodas laukumā. Liepāja sāk palikt par tādu ērtu pretinieku. Valmieras klubam mačs ir sācies. Brieda sitienam, nu līdz galam īsti nenobrieda. Nu varbūt atkal tālsitienas tā arī notiek. Rikošets un gols! 8. Minūtē izvirzās vadībā. 1-0. Rikošets. Es pastīšos, no kuras spēlētāji īsti. Ir vārtos, saprotams, ka tur bija Rikošets. Daudz spēlētāji tur centrējums un draudīga epizode. Nekā varbūt noteikuma pārkāpums. Aktīvs Dodo un bez noteikuma pārkāpuma. Bīstama situācija un šeit sitiens tālajā. Pastamies šeit šī centīgā Dodo spēle. Bumbu nonāk līdz Miroslavļevam. Tālu piespēle, nu varbūt pat nedaudz avantūristiski, bet nu bīstam. Nu visticamāk tas bija sitiens, jo Matrevits un varēja arī pārsteigt. Ilgi nedomājot, Jevgeņijs Vasjukovs arī pirmais brīdinājums šīnī spēlē. Marko Simičs cietis. Nu, izskatās, ka būs spēlētājs. Aleksandrovs tālu piespēle. Un bīstami gols lokā. Valmierai pietika ar vienu momentu. Sous, nu kurš gan cits, ja ne Sous, kurš gana rezultatīvs. Lukā neizdevās pārvarēt Liepājnieku blīvo centru. Nu šeit nedaudz pamainīšo uzbrukuma plānu. Tālu piespēle, bumba nogādāta. Sous panāk neizšķirtu. Nu jā, Ukpa. Divas minūtes noteikti varētu mēs ieraudzīt. Ja ne vēl vairāk, šeit bīstams centējums. Nostāpošā sitiena nav. Uzbrukums turpinās. Tāls sitiens. O, kāds negaidīt tāls sitiens. Matrevits spiests nopietni iesaistīties spēlē šīnī situācijā. Pagājis pret Rīgu, tad spēlē Liepāja. Uzvarēja 1-0. Nu šeit. 11 metrus sodu sitienu dod varbūt tikai Kolumbijā. Izmainīt bumbas lidojumu virzienu, tikmēr Valmiera. Ko Valmiera izdod? Un šeit laba epizode. Nu jā, šeit bija laba epizode. Valmierai arī izvirzīties vadībā. Nu, bumba tiesa uzspurdza augstu gaisā. Tā ir vienam otram spēlētājam bēda. Ui, šeit tāds neveikls rikošets. Un varēja ievirzīties bumba savos vārtos. No Isājeva šķiet, jā, no Isājeva. Šeit izgājienā droši nospēlē Matrevits. Luka Gadrani ar komandas biedru palīdzību atstāja laukumu. Nu jā, tur nepēc kā laba neizskatās. Un Aleksandrs Gapečkins, jā, Aleksandrs Gapečkins. Arī šī piespiedu maiņa. Viena tāda bija mainiekiem. Un šeit kritiens un 11 metru soda sitiens. 11 metru soda sitiens, to nopelna Dodo. Nu, saistībā ar 11 metru soda sitieniem, es domāju, ka Liepāja nevēlas atcerēties pēdējo mājas spēli. Šeit, es domāju, Eirokausa spēli, kurā Liepājnieki izstājās tieši pēc 11 metru soda sitiena izspēles. Dodo pats izpildīs spēles fāzē, bet tomēr Dodo to neapstiprina. Šāda tipināšana ar nekad nav īpaši labi. Vismaz man personīgi patikusi pirms 11 metru soda sitiena izpildes. Nopelna Pendel, pats to iesit, nu, un šeit glābi komandu, bet aizmugura. Bet, nu, jebkurā gadījumā jau slavē Krišāns Zviedrs par šo epizodu.
Jā, tur tāda burzma ir. Tagad daudz. No Valmieras puses. Un šeit bumba lido garām vārtiem. Mēs vēlreiz atkārtojumā šo epizodu. Nu jā, protams. Tāds kārtīgs spiediens no Valmieras puses pēdējās minūtēs. Sitiens pāri vārtiem. Nu, atliek tik satvert galvu par šo epizodu. Nu, īsti nepadevās gan. Tā. Gūt šīs vērtīgās sekundes un ko dara Valmiera? Dodas vienā no pēdējiem uzbrukumiem. Sitiens. Pēdējās ir 5 sekundes, tā kā visticamāk ar šo epizodu arī varētu spēle beigties. Un bumba lido garām vārtiem. Ko zviedrs iespējams prasīja sodu pret sevi. Jebkurā gadījumā, ko strīdēties, vairs nav ko atstiens no vārtiem. Un jau, jā, pat neiesāk spēli. Futbola klubs Liepāja savā laukumā pārspēja. Nu, teiksim, kā ir pēdējā laikā neērto pretinieku Valmiera FC ar rezultātu 2-1.